Mūzikas terapijas nodarbības bērniem ar īpašām vajadzībām Normunds Kārkliņš Aizputē vada jau 5. Gadu. Līdz šim mūzikas instrumentu izvēle bijusi neliela, viens zvaniņu un kāds pūšamais instruments. Šobrīd kabinetā ir koka un metāla bungas, gongi un kongas, kā arī digitālās klavieres ar īpašiem pieskārienu jūtīgiem taustiņiem, kas esot būtiski ritma un skaņas nianšu apguvē. Katram pašam pēc sava noskaņojuma esot iespēja izvēlēties arī mūzikas instrumentu, ar ko izteikt savas sajūtas un emocijas. Ar mūziku ļoti labi var attīstīt komunikāciju ar bērnu, kuram, teiksim, ir grūtības sazināties ar apkārtni. Viņš atpazīst tās emocijas, pēc tam viņš mācās muzicējot jau radīt pats. Pavisam neierastas un vēl nebijušas sajūtas turmāk gan bērni, gan arī viņu vecāki varēs izbaudīt no jauna izveidotajā sensorajā telpā. Ar gaismas un mūzikas palīdzību te radīta nomierinoša gaisotne gan prāta, gan muskuļu atslābināšanai. Šī ir ūdens gulta, kura ir ķermenim patīkamā temperatūrā. Apakšā ūdens gulta viļņojas un no augšas smagums sega kā muskultūras atbrīvotājs. Nedēļas nogalē savus klientus jaunajā slinga terapijas telpā pieņems fizioterapeits. Tas ir bijis senlolots sapnis, jo ļaus saņemt pilnīgu rehabilitācijas kursu bērniem ar dažādiem funkcionālajiem traucējumiem. Atzinīgi jaunās iespējas vērtē Emīla mamma, jo beidzot viss nepieciešamais ir vienu vietu. Jau pie mūzikas terapeita arī ir bijis. Ir. Fizioterapeits arī ir bijis. Ir. Ļoti labi, ka viss ir uzvietas. Ka nav nekur jāiet citur. Šajā ēkā, es domāju, ka ir salicis jau pietiekoši daudz iespēju. Es domāju, mums ir jāskatās, kā mēs varam paplašināties uz citām telpām. Materiāla tehniskā nodrošinājuma iegādi un 4 telpu iekārtošana sociālās rehabilitācijas pakalpojumu saņemšanai Aizputē izmaksājusi nedaudz vairāk par 30 tūkstošiem eiro, no kuriem 85% ir Eiropas fondu finansējums. Šobrīd sociālās rehabilitācijas pakalpojumus saņem 30 Aizputes novada bērni. Selga Dreimane, Edvīns Sveils, Aizputes televīzija.